Labu vakar no Plimuts, ir trešā pilnā diena, un dienā bija divi galvenie notikumi. No rīta pusē mēs braucām uz Blīčudas sākumskolu, un savukārt dienas otrajā pusē tad mums te ir valstu prezentācijas. Bet nu visu pēc kārtas, Blīčudas sākumskola. Skola, kurā ir tikai sešas, kurā mācās līdz sastai klasei, mēs bijām aizbraukuši novērot sestās klases mācību stundu, par daļskaitļiem. Ļoti interesanta stunda, jo skolotāji mācīja pēc tās Šanhejas metodas, par kuru mēs vairāk nedēļas nogalē mācīsimies, bet mums bija tā iespēja redzēt darbībā, kā tas viss strādā. Tiešām ļoti interesanti un vairākas lietas, kas man tajā stundā un vispār klasē uzrunāja, jo sākot ar procedūrām, kas ir iedibinātas stundā sešklasniekiem, kā piemēram ātra pārslēgšanās no viena uzdevuma uz otru uzdevumu, skolēni bija ļoti ātri un gatavi uzreiz runāt un diskutēt, viņi bija gatavi aizstāvēt savu viedokli, viņi bija gatavi argumentēt un pamatot, kāpēc viņi ir izdomājuši tā, kā viņi ir izdomājuši, un skolotāji to visu laiku tā kā palīdzēja un atbalstīja, tā ir noteikti lieta, ko mēs varētu paņemt savā skolā, vairāk ļaut skolēniem argumentēt, vairāk ļaut skolēniem pamatot savu viedokli, kāpēc viņi domā tā, kā viņi domā. Un tam klāt ir bija arī visas skolas klases vide un noformējums. Piemēram, striķis, kas bija pārvilktas pāri klasē, un uz viņas bija 6 vai 7 atgādnes par to, kā mēs darbojamies šajā klasē, ka mēs runājam tā, lai visa grupa var dzirdēt, mēs uzklausām citu viedokli, mēs runājam pilnos teikumos un pamatojam vienmēr savu argumentu. Noteikti lietas, kuras, ja mēs ievērotu pilnībā, palīdzētu mums uzlabot savstarpējo komunikāciju. Un tāpatās arī pati matemātikas stunda, lai gan likās ļoti vienkārši, viņa bija ļoti aktīva, dinamiska, mēs tur bijām stundu, 60 minūtes, bet viņa visu laiku strādāja. Sāk ar vienkāršākiem piemēriem un tad pakāpniski atklāja jaunu likumsakarību, kā var izmantot daļskaitli, lai salīdzinātu priekšmetu skaitu, un pēc tam sāka iet pie jau sarežģītākiem uzdevumiem. Un bija laiks, kad viņa strādāja patstāvīgi, bija laiks, kad viņa diskutēja, bet visu laiku bija darbība. Īstībā tā stunda un nodarbība gāja pusotru stundu 90 minūtes, bet skolēni visu laiku bija aktīvi un nemaz nenogura. Tā kā lietas noteikti, no kurām mēs varam mācīties un skatīties. Savukārt dienas otrajā pusē mēs vairāk stāstījām un skatījāmies par to, kādas tad mums ir valstis, kuras te ir pārstāvētas nodarbībā. Par to es vispār neesmu stāstījis, ka kopumā mums ir 5 valstu pārstāvji. Mēs esam 11 skolotāji no 5 valstīm – Latvijas, mūsu kaimiņu valsts Igaunijas, tad ir arī no Dānijas, Spānijas, precīzāk Kanārijas salām un Horvātijas. Tiešām starptautiska komanda, un tad jūs jau redzat aizmugurē, mums ir neliels pasākums, kā saka, ballīte ar nacionālajiem ēdieniem, diskusijām un visu tam līdzīgi. Tad, nu, tiekamies rītdien, kad dosimies uz nākamo skolu, un savukārt dienas otrajā pusē prezentēsim katrs tad savu skolu, jo, kā es saprotu, katrā valstī mums ir dažādas skolas un dažādas izglītības sistēmas, no kurām mācīties. Tad nu tiekamies!